Čau, visiem šiem spēlēšu kaut ko, un man ir ciemiņš. Un mēs tagad kaut ko dzirdam no manas istabas, mēs aiztaisījām, tā kā tu vienam. Jā, tur tā kā čaunš. Ir, tā kā ir arī ieslēgta gaisa. Jums bija izslēgta, mēs taisījām kaut kādu challenge. Mēs tā kā blacklight challenge, mēs tur iegājām, bet mēs, protams, neslēdzām gaismu iekšā, jo... Mēs aiztaisījām durvis, un tagad vaļā. Ja ir durvis vaļā, tur kaut kas ejam. Ejam. Yes, I just did. Hey Google. Hey Google. Turn on the hall light. Sorry, I can't help. Hey Google. Turn on the hall light. Sure, turning the okay. Hall light on. I am because you're trying. Okay, good. Nebaidies. Viņam pār. Teis. Teis dienēt. Es nebijos. Vienēt. Kāds rādījo? Kāpēc te ir tavs rādījo? Es nezinu. Te ir kaut kāds tāds. Es palīdzētu, ka gribu to atvērt, Kristi. Ja mums tas ir jādara. Tad ir kaut kāda zīmīte. Es pasties pirmie. Redzat? Jā, tur tāds ir zīmīte. Baidaties no dozes. Baidaties? No dozes. Tur ir kā kaut kas bija, gribēja rakstīt, bet, laikam, kas ir roza? Atceries, mēs spēlējam spēli, to Ghost Detector. Jā, mēs ir arī, tā kā, mazīgi storītāji, mēs bijām spēlējuši tādu spēli Ghost Detector, jo mums likās, kā viņa nebija īsta. Bet vēl mēs pateicām, cik pirks mēs ādam, viņa pateica trīs. Tāpēc mēs aiztaisājām kamēdu, visu studijā viņa sāka nepateikt. Jā, un tur bija īsto, tā kā. Bija vārds roza. Jā, un tevi redz. Un tur bija roza. Un būt tajam, un mēs tā kā... Hey, Google! Turn off the hall light. Okay, turn the hall light off. Tas ir bailīgi. Pum, ēm kutā. Tad... Jā. Tas jau bija ļoti sen, kad mēs to spēlējām. Ir es to telefons jūs parādīšu, kas tā ir paplikāti. Mēs neiesim viņai iekšā neko. Jā, jo mēs tā, mēs vienkārši spēlējām spēles. Mums bija garlaicīgi, mēs ieinstāju Ghost Detector. Un tad bija viens Ghost vārdā doza. Tā. Play vehicles. Tā. Detector. Nekur, tā augšējā. Šo te mēs bijām ielādējušas. Šo te bija... Pastāmies, ko cilvēki saka pa viņu. Jā, paskatīsimies reitingus, un mēs... It's super duper scary, well not scary, but I'm freaking out, and no ghost's name was... And one ghost's name was Dora, and also there was ghost with hood that said, go away. So when I was playing, I found a ghost named Sally, and I asked, does she know Slenderman? And she said yes. LOL. Es kā ir trīsāds ausmas. Man patīk šī spēle. Viņa ir fake, bet jā, jau labā. Es daudz un mīlu šo spēle. Bailīgi, skēdī. Labi uztaisīt un ļoti kruti, bet es ar brālēm ielādēju un uzspēlēm. Ja es saku, lai pārēc skēdī. Nav īsts spoki priekš manām, piemēram, es strādā, hashtag fake. Es strādā. Fake nav īsti, tie ir jocīgi roboti, kas raksta vēstulu. Bidri, varbūt es esmu bērns, man roka trīs. Mani pirksti. Spoki nav īsti,
draugiem ielādējiem nebija viens spoks, nav īsti spoki. Slikti, uztaisīt feiki. Skēdī, tu tikai staps kaut ko vīrietis un prasa palīdz teicu viņam laikam. Riportojam, tur slikts vārsakstīts un... Jā. Es zinu, ka vēl... Jā, tu labs iesaka lādāt vērīgi domājot. Kā viņš nevar runāt ar mani, bet ar telefonu var. Nepatīk. Bet ja nav ko darīt, arī spēlēju. Mēs tiešām te lasam īstās atsauksmes. Jā. Tāpēc es domāju, ka mēs neesam īsti fake spoki, fake viss. Bet kā tas var būt? Mēs jau... Man šīmās atsūties. Atsūties par to riportu, ko es atsūtīju. Vai nosam. Tas nav gulas. Hey, thanks for flagging Patreon following legal on Google. We'll receive your report. We'll follow abuse, category spam, or on the content. Mēs labi izdarījām. Tāpēc, ja jūs atsūtīt kaut kāds slikts vārdus, reportuiet viņus un jūs arī varbūt Gmails atsūtīsiet. Jā, Google. Nesūtījās. Tāpēc, jā. Tas bija scary. Jā, jo. Ja viņi saka fake, tad kā mums... Un arī, ja tas notiktu Ziemassāku vakarā, un ja kaut kas notiktu, piemēram, aiztiktu seklīdu. Nē, nu, un, ja jums, sadalī jums būs laimīgi Ziemassāki, mēs esam vēl pafilmēt, un jā. Jā, man tā būtu skatās. Un telefons uzskārās, redzat? Tu nevarādīji kamerai. Ups. Un tāpēc. Redzat? Tavs lētas? Vēl tā arī nesās. Var jau dzirdēt, kā mēs spiežam. Kas tas tāds? Ja ieslēdās skamēm, tu bija kaut kāds 1.5 sekundes. Uzreiz izslēdās. Tildē? Punkts 3 sekundes. Tad viņš vienkārši kamerā ieja. Man tā ne. Kas? Mēs to nebildējām. Mēs to nebildējām! Šis tiešām nav clickbait, mēs tiešām nemalojam. Jā, tur no sākuma bija sarkans. Kāpēc te tagad ir? Tas tiešām ir bailīgi. Mēs šīs bildes neuzņēmām. Un viņai bildes vienkārši šeit ādām bildes. Reāli. Es testēšu telefonu, būtu man kaut kāds bildes nevajadzīgs. Mūsu telefonu sakārtas viņa reāli, mums tā kā bišķi apdedzinājumā, tas arī ir, ne? Un tagad sāp. Mums šķiet, ka viņa stādas iekšā. Iesādā. Mums bijām restartējušas. Jā, mums trīs. Tas nav clickbait. Labi, ja mums kaut kas iemiekšā, man bail. Ok, labi, iesmiekšā. Kas apskaņ? Labi, vienkārši iemiekšā. Kaut šlaik tev izskatās, kā tev kāds būtu uzlauzis. Es mainu ekrānu ātri. Nomainu ātri. Un mēs ātri tagad nomainīsim uz to. Viss labi, mēs nomainījām. Tas bija tikai ekrāns. Viss labi, apakaļ. Jā, viss labi. Es jau sabijāmies, bet tā skaņa vēl projām. Tu aizvien paskatīties, kas stulta. Vēlreiz. Jā.
no gultas. Nē. Jūs to dzirdat? Vā. Kas tas bija? Pagaidiem, pasteiksimies uz sapu. Tagad to skaļāk. Ok, mēs... Ja būs vēl atpakaļ, mēs paskatīsimies, kas notiek. Ok, labi. Beidzās tā skaņa. Cerams. Cerams. Kāpēc tik skaņa? Es nezinu. Labi, tagad gan mēs šeit beidzās, nezinu, bet... Jā. Klausi, kā vējais būtu, ne? Jā, labi, tas vēl tikai vēja. Tas gan nobaļi. Bet tā nav vējais. Vai ne? Suņi? Kaķi? Vispār var redzēt, ka nav vējais. Ja redzam, nekas nekustās. Līdz... Kas notika? Mēs palikam sarkani. Dievs Krista! Sazara! Marta! Kas ir? Kas, kas tur kaut ko redzēja? Tā būtu tikai izlaikas jau. Ceru. Kas čāvīja? Nē, tā jau nav ļoti. Krīzā? Valdā! Es arī kaut ko vajadzētu. Viss būs... Krista! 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 Tu, kas ir? Dasa. Adata. Loks ir ciet, kā mēs varam dzirdēt tik labi to, ja loks ir ciet? Kāds kliets plikoši? Tu kāds spiedz dzirdēt? Es ceru, ka jūs to vēl dzirdēt, jo... Es te tik kaut kas nesaga. Mums jāiet zem galvas. Pabeidzas! Es tikai skaņi ir un beidzas sāk. Kas mums izjoku? Cūkas? Jāsā! Atā! Viņš kaut ko saļūt uz tevī. Gaismies nāk tā.